teiktei, ko nojaušamas, kur pēc kājās. Vasara ir pagājusi visnotaļ krāsaini, ir ķerti tauriņi, ir peldēts, ir vēl joprojām norit treniņu procesi, jo ir jāsporto un daudz labas lietas darītas. Un, nu jau par vasaru jau ir aizmirst, labās emocijas ir uzkrātas gan daudz, lai atkal sāktos jauns cēliens rudenī. Nu, jāmācās, jāstrādā. Vasara īstenībā pagāja ļoti labi. Nu, kā jau visas vasaras, es nezinu, es nevarētu teikt, ka man kāda vasara būtu veiksmīgāka, cita mazāk. Labi, forši, ka var vasarā darīt visu kaut ko tādu, ko nevar darīt augstajā sezonās, tie paši sporta veidi un, nezinu, ceļošana pa Latviju un tā tālāk. Tāpēc, jā, viss ir ļoti labi. Nu, spilgtākais notikums priekš manis absolūti ir īstas pirts apmeklējums. Nu, gan jau, ka kāds to ir izbaudījis, bet man tas bija kaut kas pilnīgi jauns. Es biju pie īstām pirtniecēm, kuras 5 stundas ar mani runājās, dzirdināja ar tējām, pēra, masēja, skrubēja, arī visko vien var iedomāties, un beigās es vienkārši aizlidoju. Nu, tas bija kaut kas tāds ļoti, ļoti īpašs, un sajūtos tā, nu, tā kā no jauna piedzimusi. Jā. Nu, kur nu nostaļģija? Nu, jau nostaļģija ir garām. Jāsāk jau nākam nedēļa jau viss. Skolas somu jākrāmē gan sev, gan bērnam un jādodās atkal apgūt jaunas zinības. Interesants fakts ir tāds, ka mēs šogad 1. septembrī ar vairākām manām draudzinēm, ar kurām mēs iepazināmies 1. septembrī 1. klasē, šogad mēs svinēsim 20 gadu mūsu draudzības jubileju. Un tāpēc mums ir doma, ka mēs varētu arī pat kaut kā tādu savu mazo pasākumu tam par godu uzorganizēt.